Eiropas parlamentā sākās jau pavasarī, kad tika balsots par rezolūciju. Eiropas parlamenta rezolūcija, respektīvi darba uzdevuma komisijai izstrādāt likumdošanu, kurā bija paredzēts šis kvotu sistēma katrai valstī. Jāsaka, es balsoju pret, mana nostāja pavisam stingra un cieta. Nemainīgi, es esmu pret šīm kvotām, pret to, ka Latvijā tiek uzņemta bēgļi. Un, ziniet, tas ir diezgan smieklīgi, ko saka iekšlietu ministrs. Protams, tas ir mans viedoklis, mums katram savs viedoklis, ka Latvija varēs izvēlēties. Nu, tipa kā mēs intervijas veiksim ar tiem cilvēkiem, tas mums patīk, tas mums nepatīk. Viņš pēc IQ un pēc izglītības atbilst. Individuāli. Nu, tāda lieta nebūs, nebūsim naivi. Ja? 250 cilvēki uzņemam, un tas ir tikai sākums. Tā ir, kā saka, Pandoras lādes atvēršana. Igaunijā šobrīd runā par to, ka būtu jārīko referendums valstī. Ko saka iedzīvotāji par to? Kāpēc Latvijā to nevarētu darīt? Arī Latvijā būtu labi sarīkot referendumu, lai iedzīvotāji izsakās. Es esmu pret šo lietu.